Pasaules sniega diena ir Starptautiskās slēpošanas federācijas igadējs sniega festivāls, kas dod iespēju iepazīt un arī izmēģināt visdažādākās aktivitātes uz sniega. Pasaules sniega diena ir kļuvusi jau par tradīciju, tā norit daudzās vietās Latvijā, tostarp arī Lubānā, kur aizvadītajās brīvdienās tā tika atzīmēta nu jau trešo gadu. Un šodien mums ir paredzēts hokejs, kērlings, slēpošana, atslidošana, bobsleja kamanu stumšana uz ātrumu, baskājas skrējiens. Tātad diezgan plaši tā programma. Pasākuma galvenais iniciators ir lubānietis Māris Valainis, kā izsakās paši lubānieši pilsētas sporta dzīves galvenais kurators. Viņš ir patriots Lubānas, viennozīmīgi. Lai viņam veicas, lai viņam netrūkst ideju, lai viņš raksta projektus un lai iesaista jaunieši, jo jaunieši arī seko ļoti viņam, jo viņš ir arī, man liekas, arī harizmātisks mazlietiņ, un jauniešiem tas patīk. Pats Māris pauž gandarījumu, ka atšķirībā no citiem gadiem šogad viņam esot daudz palīgu. Praktiski visi lielākā daļa lubānieši, kas ir aktīvi, arī piedalās organizēšanā, tā ka tas nav, kad viens cilvēks to dara. Un daži lieli laukumu, daži gatavo trasi slēpošanai, un tā mums te viss notiekās. Nu, pašvaldība atbalsta mūs visos sporta pasākumos. Tad tādi kopīgi svētki pašiem sev radīti? Nu, praktiski jā, mēs paši uztaisām savus svētkus. Vērojot Lubānā notiekošo, patiešām bija manāms, ka ne tikai bērni un jaunieši, bet pat visas ģimenes aktīvi iesaistās un bauda sniega dienas piedāvājumu. Daudzi piedalās gan hokejā, gan slēpošanā, gan slidošanā, tā kā visi mēģina paspēt, ko vien var. Kas ir tas, kas jūs uzrunāja, lai jūs šeit nāktu? Nu, vienkārši atpūta svaigā gaisā. Jūs arī kaut kur piedalāties paši? Evelīna slidoja. Kā veicās? Nu, bēdīgi jau bija, kad es neuzvarēju, bet nu, nekas Evelīna traks. Evelīna vēl nezinu, vai tu uzvarēji. Rezultāti taču vēl nav zinām, vai ne? Nē. Galvenais ir piedalīšanās. Gaidam. Un tētis? Tētis grib paskriet ar mazāko meitu. Labi, ultragā viņas. Slēpošanas sacensībās pieaugušajiem, jo īpaši veicās gulbenietim Aivaram Griķim, kuram konkurentus izdevās apsteigt par veselu apli. Speciāli braucām, vienkārši bija diena, kad nebija sacensības, un tad atbraucām šeit. Man puiks labi slēpo. Puiši slēpo dzēnu viņu cerīm, tad jau puiši jau labāk rezultāti kā tētim. Bet vienalga, jūs par veselu apli visus iedzināt. Nu, jā. Kas bija tas dopings? Dopings? Nezinu, nu nevar atpalikt no bērniem. Bērniem pirmā sieca arī man vajag droši. Lielākā aktivitāte bija manām uz hokeja laukuma, kur sacensības gars vienoja ne tikai pašus lubāniešus, bet arī kaimiņu pagastu komandas. Kā mačs ar ko jūs spēlējāt? Kāda spēle? No blakas ciemeta ar meirāniem spēle laba. Beigās jau pretinieki padevās varbūt tādi. Tādi vājāki varbūt, bet nu, bija laba spēle sākumā. Ir tāds jā, jā, vēl jau turpināsim, jātiek līdz finālam. Jautrākās emocijas un lielākais azarts noteikti valdīja pliko pēdu skrējiena laikā. Kādas ir sajūtas pēc tādas skrējiena? Nu nekas diezgan silti. Au. Kas ir tas, kas pamudināja piedalīties? Nu, es pats sev pamudināju. Bet nav bailes saslimt? Nā, es katru gadu skrienu. Katru gadu? Jā. Tas ir tāds azartiņš jau vien. Nē, šeit es pirmo reizi tā kā mūžā tā kā piedalos. Bet tā es no pie mājas tur izskrienu ārā reizēm. Tā kā rūtīšanās nolūkot, jā? Brīnišķīgi, saulīte, sniegs. Visi skrēja vienu aplī, jūs vēl otrais skrējāt. Jā! Varētu to divus. Lai sporta aktivitātes noritētu droši, padomāts ir par visu. Pati labprāt es sportoju, man patīk slēpot, esmu iemācījusies kalus slēpošanu arī, un vasarā arī tāpat piedalos dažādās aktivitātēs, bet šeit šodien man ir cita funkcija. Es sniedzu skaitos tā kā mediķis, un ja kādam kaut kas notiek, tā kā es pirmo palīdzību sniegšu un tālāk tad novirzīšu, ja nu kaut kas. Bet cerēsim, ka viss beigsies labi, un es esmu šodien tad kā vērotāji. Lai sportošana būtu pieejama ikvienam, bija padomāts arī par slidu asināšanu un inventāru nomu. Tā ir mūsu biedrība Eivirkstes Ozoli, kas nodarbojās tieši ar distanču slēpošanas trases sagatavošanu un slēp inventāru nomu. Bet nu, šādos pasākumos parasti mēs dodam inventāru pa velti. Viss ir par brīvu. Visi var nākt un piedalīties, kur vien var, un tas nemaksā neko. Secinājums viens. Sniega diena Lubānā ir izdevusies.